Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šobrīd joprojām visā Latvijā spēkā brīdinājums par paaugstinātu ūdens līmeni un līdz ar to aicināšu sakot līdz arī aktuālajai brīdinājuma informācijai. Bet tāpat arī aizdītajā naktī ir snidzis Latviju šķērsojusi plaša nokrišņu zona, līdz ar to ceļi daudzviet šorīt ir sniegot un arī slideni. Tādēļ ir jāierēķina papildu laiku ceļā un jābrauc īpaši uzmanīgi. Arī dienas laikā daudzviet Latvijā sagaidīsim nokrišņus, sniegs jau pāries slapjā sniegā arī lietū, bet valsts austrumos iespējami arī atkala. Bet vietām Latgalē un Sēlijā arī vēl nedaudz sniks, un tur sniegs sagakļūs vēl par 2 līdz 4 centimetriem biezāk. Tāpat arī no šodienas visā Latvijā jau sagaidīsim atkusnu un gaisa temperatūru. Valsts lielākajā daļā būs 0 plus 5 grādi, bet valsts austrumos vēl vietām pieturēsies neliels sals gaisa temperatūrai svārstoties ap 0 minus 2 grādiem. Un piekrastē šodien arī kļūs nedaudz vējaināks. Rīgā arī pa laikam sagaidīsim nokrišņus, tāpat arī būs silts un gaisa temperatūra svārstīsies ap 0 plus 2 grādiem un lielas izmaiņas laikapstākļos nesagaidīsim arī tālākajās dienās. Visā valstī lielākoties turpināsies atkusnis, laiks būs lielākoties nomācies arī pelēcīgs un Latvijas teritorijas čārsos vairākas nokrišņu zonas. Līdz ar to sagaidīsim kā sniegu, tā arī slapju sniegu valsts rietumos un valsts centrālajā daļā arī lietu, bet tāpat iespējami arī atkala. Līdz ar to braukšanas apstākļi visu šo nedēļu būs sarežģītāki. Un gaisa temperatūra naktī uz trešdienu būs no plus 3 līdz mīnus 4 grādiem augstākam laikam saglabājoties valsts austrumos, bet dienā plus 4 mīnus 3 grādi. Savukārt ceturtdien naktī gaisa temperatūra būs plus 2 mīnus 6 grādi, bet dienā plus 4 mīnus 3 grādi. Un naktīs vēl valsts iekšēnē pūšot lēnākam vējam arī var sabiezēt migla, kā arī dūma, kas arī var apgrūtināt.